Jebkurā valstī aptuveni līdz pat 40-50% no iedzīvotājiem savā dzīves posmā saskarās ar vēna problēmām. Tās var būt mazāk izteikts ar pietūkšām kājām, varbūt nogurumu, krampiem kājās vai sāpēm, bet faktiski tas var būt arī varikozes vēns vai pat čūlis. Un tāpēc tā ir aktuāla problēma, tā ir aktuāla problēma ne tikai Eiropas lielajās valstīs, bet arī mazajā Latvijā. Un aptuveni reizi 4-6 gados Latvijas speciālisti, kas ārstē vēnas, vai tie ir ģimenes ārsti, tie ir ķirurgi, asinsveļu ķirurgi un flebologi, sanāk kopīgam kongresam, lai apskatītos, kā iet, ko mēs daram labi, ko mēs daram slikti, ko mēs daram pa maz vai varbūt pa daram par daudz, un tajā pašā laikā apstītos, kādas ir modernās tendences pacients ārstējot vai jau profilaktiski, lai neizveidotos komplikācijas, un kādas ir modernās metodas ārstējot varikozes vēnas. No vienas puses ir apsveicam, ka Latvija iet vienā elpā un vienā solī ar visu pārējo pasauli, un pie mums ieviešās pilnīgi visas iespējamās metodas, kādas ieviešās pasaulē. Tā ir konkurence, tas ir biznes, un katra klīnika to piedāvā. Un es domāju, ka ir ļoti labi, ka arī Latvijas iedzīvotāji var saņemt vismodernāko ārstēšanu un varētu teikt arī vismazinvazīgāko ārstēšanu. Tajā pašā laikā neaizmirsīsim, kad arī visparastākā ķirurģija ir sava vieta, un arī visparastākā ķirurģija var ļoti labi ārstēt šos pacientus. Es tiešām priecīgs šeit uzstāties un parunāt par aktuālām lietām. Es jums šodien pastāstīšu par to tādēļ, kas attiecās uz virspucējo vēnu ārstēšanu un galvenokārt tad uz vēna magna un vēna parva refluks terapiju, jo taisni šajā jomā ir attīstījusies šīs tehnoloģiskās iespējas visvairāk. Ir divas lielas grupas, ir termiska un netermiskā metožu grupa. Tad termiskā metožu grupa parādījās pirmā. Būtībā, lai slēgtu vēnu, lai panāktu endotelija bojājumu un izveidotos vēnā trombs, kurš pēc tam nerekanalizētos, ir nepieciešams sasniegt 120 grādu temperatūru. Ja šī temperatūra netiek sasniegta, nav pilnīgs endotelija bojājums un ir iespējama vēnas rekanalizācija, kas faktiski uzskatām par sliktu operācijas rezultātu. Šeit ir trīs galvenās metodes. Mums jau Latvijā laikam ir vairāk pazīstama lāzera metode, endovenoza lāzera ablācija, tālāk radiofrekvences ablācija un varbūt vēl mazāk zināmā tvaika mikroimpulsu metode. Otra grupa ir netermiskās vēnas sliekšanas metodes. Tur ir divas tādas galvenās grupas, tā ir ķīmiskā un nedaudz arī modificēta mehanoķīmiskā metoda, un otra ir vēnas embolizācija, jeb aizlīmēšana ar līmi, ekstirpācija vai endovenoza ablācija. Tad faktiski jau 2011. Gadā Amerikas vienozās vadlīnijās tika ierakstīts, ka vēnsfēna magna nepietiekamības ārstēšanai labāk izmantot ir endovenoza termiska ablācija, tātad lāzera radiofrekvence, nekā vēns liģēšanu vai inversijas stripingu. Vēnas slēgums pēc endovenozas ablācijas, jūs redziet, šeit ir vēna pa plītijā, un šeit ir vēna parva nākamā dienā pēc operācijas. Tas nozīmē, ka vēna organismā saglabājas tikai, tiek slēgts viņas lumens, un tālāk jau 6 mēnešu laikā viņa faktiski rezervējas un sonogrāfiski vairāk pusgadu pēc operācijas nav saskatāma. Kas attiecās uz pašu endovenozu operāciju, tad faktiski mēs varam šeit sadalīt divas daļas. Tā ir pati vēnsfēna magna, kas ir izīmēta zila, un tālāk ir šī varikozē zari, kuras jau redzat sarkani iekrāsots. Visur, kur tiek aprakstīti literatūrā dati par šo lāzera operāciju vai tiksim, kādu citu metožu rezultātiem, būtībā tie dati par to, ka tur nav hematomas no zīluma un atgriešanās darba otrā dienā, tas vairāk saistīts ir ar to, ja tiešām veikta izolēta tikai šī vēnsfēna magna teiksim, ablācija. Bet parasti jau šīs operācijas tiek kombinētas arī ar sānzoru ekstirpāciju, ar putskleroterapiju, un bieži to pēcoperācijas smagumu nosaka nevis tieši šī endoluminālā daļa, bet taisni šī daļa, kur tiek veikta zāra ekstirpācija vienlaicīgi.
Un šajā gadījumā, ko es redzat attēlā, teiksim, pēcoperācijas periods, protams, būs ļoti viegls un pacienti var iet uz darbu, bet ja šī varikoze ļoti liela, tad tā ir šī ķirurģiskā puse nosaka to, ka pēc pacientam tomēr ir nepieciešams slimības labkārt laiku. Otra lieta ir kompresijas zeķis, ko pieminēju. Jā, es piekrītu, ka varbūt tieši šī endoluminālam operācijā viņa valkāšana reizēm ir diskutabla, bet ja pacientam vienlaicīgi tiek veikta šī flebektomija zariem, tad, protams, šī kompresijas terapija sākotnē būs nepieciešama. Visas operācijas notiek sonogrāfijas kontrolē, un tas nozīmē, ka operācija ir precīza, un ārsts redz, kurā vēnā viņš ievada šo zondi. Tad termiskās metodes, radiofrekvences, lāzeru staigas, lāzeru staigas vispopulārākā. Te jūs redzēsiet nelielu video, kurā principā ir schematiski parādīts, kā tiek veikta endovenoza operācija. Tātad distālās vēnas nepietiekamības punktā tiek kateterizēta vēna pēc Seldingera un tiek ievadīts šis intrakjūsers un pēc tam ar to ievada lāzera vadu šajā gadījumā. Attēlē redzamais būs radiālais gaismas vads, kurš šobrīd ir laikam visvairāk izmantotais. Kā redzat, gaisa viņam izstarojas perpendikulāri uz saniem pret vēnas sieniņu, nevis tieši uz priekšu. Tā ir šī radiālā gaismas vada atšķirība. Tālāk tiek veikta tumiscenta anestēzija, tas nozīmē, ka sonogrāfijas kontrolē ap vēnu tiek injicēts atsāpinošs anestēzējošs ūdens šķīdums, kuram ir divas teiksim, iedarbības. Viens ir, ka šī medikamenta tieši veids atsāpināšana, otrs ir šī ūdens buferzona pasargā apkārtējos audus no termiska apdeguma. Tāpēc šīs vēnu operācijas nekad neveic vispār anestēzijā, jo teorētiski atsāpināšana varētu veikt, bet tad pacientam būtu izvedies apdegums apkārtējiem audiem. Nu, vēna slēdzās faktiski uzreiz, bet, kā es jau teicu, viņa sākotnēji sonogrāfiski redzama kā trombozēta, un pēc tam pusgadu laikā šis izzūd. Jautājumi ir par to, ko tad labāk izmantot. Kāds ir šis lāzerviņa garums, kādu gaismas vada tipu lietot, kādu enerģijas daudzam izmantot, kādā intensitātē un kā visas šās lietas kombinēt. Ja mēs skatāmies pa lāzerviņu garumiem, tad šo gadu laikā tiešām izmēģināti ļoti daudzi. Un šobrīd laikam, nu vismaz Latvijā, visvairāk tiek izmantot šis 1470 nanometri viļņu garums, kaut arī sākotnēji mēs sākām strādāt ar 1940-1980. Tad visi šie sarkanie iekrāsotie tie, kas iedarbojas uz nokusi hemoglobīnu un silie ir, kas iedarbojas, kur absorpcijas vidi ir ūdens. To var redzēt šajā grafikā. Sarkanais ir nokusi hemoglobīns. Un tad visi lāzeri, kas ir līdz 1000 nanometriem, faktiski karsē asinis, un tālāk, kas ir jau virs 1000 nanometru viļņu garumu, vairāk iedarbojas uz ūdeni. Tātad, ko tas nozīmē? Ja lāzera vads atrodas ievadīts asinsvadā, tad šie, teiksim, līdz 1000 nanometru lāzeri karstē asinis un mazā karstē vēnas sienu, līdz ar to nepieciešama lielāka enerģija, lai slēgtu vēnu, kas atkal izsaistīts ar dažādām pēcoperācijas komplikācijām. Bet par to es pastāstīšu bišķi tālāk. Šeit jūs redzēt mūsu pirmo lāzeru, ko mēs sākam 2002. Gadā operēt. Tas mums vēl veiksmīgi nokalpoja 10 gadus. Tālāk tika pielietot šis 1500 nanometru viņu lāzers. Un šogad sākām arī izmantot nedaudz modificēt 1550 nanometrs, kas ir vēl selektīvāks, vēl mazāku jaudu izmantošanu. Un iespējams, ka arī tuvā nākotnē sāksim lietot jau 2000 nanometru lāzeri, kurš izteiks selektīvus
uz ūdens absorpcijas vidi. Tātad princips ir tāds, ka ja lāzera vads ir ievadīts, šis lāzera vads šķiet ir ievadīts vēnā, tad ir divējādi iedarbība. Viena ir tieši šīs lāzera iedarbība uz vēnas sienas, otra ir iedarbība uz asinīm, kas atrodas vēnas iekšienē. Un tātad visi šie lāzeri līdz 1000 nanometriem izteikti uzkarsē asins, jo tās sakarst. Asīs esošais ūdens uzvārās, veidojās burbulīši, un tie ir termiski destruē vēnas iekšējo sienu endotēliju. Lāzera gaisma, kas ir šeit 1500 nanometri, 1300, 2000, viņi maz iedarbojas uz asinīm, faktiski viņas neuzkarsē, un iedarbojas tieši uz vēnas sienu. Un ir nepieciešama pat trīsreiz mazāka jauda, lai slēgtu vēnu. Tas nozīmē, ka nav pēcoperācijas sāpes, nav autotermiska apteguma, nav vaļu karbonizācijas. Bet problēma šeit ir viena, ka operācijas laikā asinsvadās saglabājas asins. Un šīs asins reizēm ir kā buferis starp šo lāzervadu un vēnas sienu, tāpēc pat šobrīd izmantojot šos jaunos 2000 nanometru lāzerus, vēnes, kuras ir līdz 7 mm diametram, slēdzās ļoti labi ar 3 vatu jaudu, pretēji, kur teiksim, pāriem lāzeriem tika izmantot 10 vatu jaudu, bet ja vēna ir esnāka, tad jau parādās problēmas. Un tās ir saistīts ar to, ka asinsvadā esošās asinis absorbē šo lāzera gaismu, un viņa nenokļūst pietiekamā daudzumā līdz vēnas sienai un netiek panākt pilna slēgšanās. Tā kā faktiski ir diezgan daudz tādi neatrisināti jautājumi, un nav īsti arī skaidrs par to, kurš tad būtu tas ideālais ārstēšanas protokols. Te jūs redziet standarta parastais gala gaismas atsardzes stikla vads, kuram ir nogriezts gals, un enerģija ļoti lielā koncentrācijā izdalās pa vada galu. Blakus ir redzams radiālais gaismas vads, enerģija 360 grādos tika izstāvot perpendikulāri vadam, un līdz ar to tas enerģijas koncentrācija nav tik intensīva, un netiek karsēts asins, un neveidojas karbonizācija. Te redzams pacients, kuram ir veikta mesofēna magna lāzera operācija, zārieks tirpācija kombinācija ar putskleroterapiju. Putskleroterapija tiek veikta vienlaicīgi jau operācijas laikā, lai samazinātu asiņošanu, jo ievadot pirms zāra ekstirpācijas nelielas koncentrācijas putas, viņas nosprosto šīs sīkos venozos kapilārus un veicot zāra ekstirpāciju nav asiņošanas, kad jau redzēt, ka jau 10. pēcoperācijas dienā pacientam kā izstās ļoti labi bez hematomām. Te ir pacienti, kurai tikai ir slēgta milzīgs vēnsvēna magnet, viņas bija ļoti liela diametra līdz 3,5-4 cm. Un pēc tam papildus vēl zaros tikai putskleroterapiju bez zara ekstirpācijas. Šeit arī ir veikta lāzera operācija, pacientē C4 stadija, kur uz ceļgalā bija mitrojoša venoza ekzēma, kur sākotnēji tika ārstēt kā sēnīgi pie dermatologiem. Tika slēgta vēna, ekzēma izzuda un pigmentācijas, kas pēc tam to hemisidrīnu plankumu, kas bija palikoši, tos nolikvidēja ar kūsviču lāzeri. Nākamā metode, TWIKE metode, jau TWIKE mikroimpulsu metode, tas firmas nosaukums ir Venosteam, agrāk viņa saucās CERMES VES. Dr. Marē Francūzes, kurš viņu adaptēja, jo sākotnē šī metode tika pielietota onkoloģijai, lai likvidētu metastāzes, bet viņš viņu adaptēja, ka varētu vēnu operēšanai. Metodas būtība tā, ka ir liels ģenerators, kurš 350 bāru spiedienu caur rūkturi dzēnu destilētu ūdeni, kas ir šeit paciņā. Rūkturī šis ūdens tiek uzkarsēts līdz 150 grādiem un izaisa temperatūra 120 grādi. Tieši tik daudz, lai panāktu vēnas slēgšanos. Tas ir milimetra esnas katetrs, kuram galā ir divas nelielas atveres. Un katru reizi nospiežot pedāli, tiek izšauts viens TWIKE impulss, kurš satur precīzi 60 džaules enerģiju, un līdz ar to dozējot šo impulsu skaitu,
mēs varam arī precīzi nodozēt piegādātās enerģijas daudzumu. Aparātam ir divi veidi, kā tetra viens, ir šis fleksa viena garais, kurš ir aizstāja kā lāzervādi, it kā tikai starp tā, ka galā izdalās šis ūdens tvaiks, un domās ir garo vēnas lēkšanai, tad vēnas veda magna parama vai citu taisnu zaru. Otrs ir tripēni, tad masas katedriņš, kurš ir tieši domāts, lai nebūtu jāekstripē sānu zaru, bet šo sānu zaru slēgt ar atsevišķiem tvaika impulsiem. Tur arī neliela animācija, kā tas notiek praktiski. Tad visos galvenajos lielākos sānu zaros no sākuma ievaļ šos intravenozos katetrus. Un pēc tam veic lokālu anestēziju, tumescenta anestēziju ap šīm vēnām. Un jāatrīkos uzreiz cilvēku tumescenta anestēziju, lai nebūtu apdegums. Ties jāsaka, tvaika metoda ir visprasīgākā pret tumescenta anestēziju. Un ja viņi netiek ievadīti pietiekamā daudzumā, tad tā operācija tiešām var būt sāpīga, bet ja tiek veikta anestēzija, tā kā tas ir paredzēts, tad sāpes nav. Tvaika īpatnība ir tā, ka viņš izdalās 2 cm uz visām pusēm, līdz ar to viņš iedarbojas arī tālāk nekā šis katetra gals, iespiežās sānzaros un panāk vēnas slēpšanos. Atšķirībā no putu skleroterapijas, tur, kur vēnas ir slēgts ar tvaiku, neveidojas hemosiderīna plankumādā, un ir ļoti labs kosmētiskais efekts. Ja šo metodu, teiksim, nedaudz modificē un izmanto pareizi, tad tie rezultāti ļoti labi. Bet visi pacienti, kuriem ir atkārtotas vēna operācijas, vai kad trombofleboblēta rekonizēts vēns, ir slēgts tikai ar šo tvaika metodu. Radiofrekvences tehnoloģija ir nākusi no 19. Gadsimta beigām, kad izcils franču fizioloģis un fizikis Jacques Arsène Darsonvalds ir veicis savus zinātniskus pētījumus ar elektromagnetisko laukumu un tad nācis klāja un nodemonstrējis radiofrekvences viļņu iešanu cauri audiem. Šo radiofrekvences viļņu iešanu cauri audiem izraisa šo audu sakarsēšanos, tāpēc šī metode vēlāk 20. Gadsimta sākumā tika izmantota onkoloģija, mēģinot likvidēt dažāda veida labdabīgus un ļaudabīgus audzējus. Arī šīs laikmets arī iezīmējas ar spilgtiem panākumiem ķirurgijā, tad, kad uzlieca izcilie ķirurgi, tādi vārdi, kuri visiem labi ir zināmi, ka piemēram Peans, Bilrot, Pirogovs un arī tāpat laikā vācu ķirurgs Otto Madelungs ir piedāvājis vēnu ķirurgijas tehniku izgriežot varikozas vēnas, šāda modifikācija operāciju līdz šim brīdim veiksmīgi izmanto savā ikdienas praksē gan kardiālie, gan vaskulārie ķirurgie. Arī apmēram tāpat laikā krievu ķirurgs Aleksejs Trojanovs un neatkarīgi no viņa 2 gadu vēlāk vācu ķirurgs Friedrichs Trendelenburgs ir piedāvājis veikt lielas zemādas vēnas proksimālu līgēšanu. Šo tehniku arī līdz šim savā ikdienas praksē izmanto vispārējā profila ķirurgija, operējot konvencionāli, ja tradicionāli veida varikozas vēnas. Tātad 1981. gadā radiofrekvences tehnoloģija ir ienākusi invazīvai kardioloģija, kad pielietojot speciālo katetru, tiek ārstēta mirdz aritmija un beidzot 1998. gadā radiofrekvences tehnoloģija ir nonākusi fleboloģijā. Tika izstrādāts pirmais radiofrekvences generators Venus Closure Plus, kurš nebija visnotaļ veiksmīgs un, protams,
viņš ir ražotāji ir evolucionējis savu, savu produktu, un tad 2007. Gadā ir nācis klājā ar jauno, veiksmīgāko aparātu, kurš līdz šim ir veiksmīgi izmantots mūsu ikdienas praksē, tā ir Venus Closure Fast tehnoloģija. Un tad nākamajā gada, kopš ir parādījies tas veiksmīgāks aparāts, viņš arī nonācis Latvijā un tika izmantots veselības centra 4 praksē. Tad pēc darbības principiem radiofrekvences metode ir elektromagnetiskā laukuma svārstības ar noteikto frekvenci, un šis elektromagnetiskais laukums, jeb radiofrekvences viļņi ejot cauri audiem, bet, kā mēs visi zinām, visi dzīvi audi saturu ūdens, un tad viņi pastiprina ūdens molekulu rotāciju šajos audos, un līdz ar to notiek audu sakarsēšanas līdz noteiktajai temperatūrai. Protams, tā darbības amplitūda var būt dažāda, bet flebologija izmantojami radiofrekvences iekartā lieto amplitūdu no 200 līdz 3000 kHz. Nu, arī šī enerģija atbrīvojas kontrolēta veida, un šīs kontrolējums siltums arī iedarbojas uz venozu sieniņu. Nu, schematiski šis process viss izskatās šādi, kad kontrolēta termiskā enerģija iedarbojas uz venozu sieniņu, tas izraisa endotelija destrukciju, tas arī izraisa kolagēna kontrakciju, venas diametrs arī sarūk, olbaltu vielas denaturējas un notiek venas lumenā obliterācija. Nu, tad mikroskopiski šis efekts agrina periodē izpaužas ar to, kad notiek šūnu olbaltumu vielu denaturācija intimā, mediālajā slānī notiek muskulāro šķiedru nekroze, un adventīcijā notiek kolagēna saraušana un sabiezēšana. Arī vēlinais mikroskopisks efekts no radiofrekvences iedarbības izpaužas ar to, ka pieaug fibroblastu producēšana, arī sintezējas jaunais kolagēns un notiek venosas sieniņas sabiezējums. Nu, un tad beigu klīniskais efekts no tā visa, tad tiek likvidētas varikozas vēnas, tiek novērst venozes refluks, saprinu femorālē vai saprinu publikdēlē savienojumā, arī tiek likvidētas perforantas vēnas un varikozija sānu zāri. Tad līdz ar to tiek likvidēta hroniska venoza mazspēja, un mēs panākam labo kosmetisku un estetisku efektu. Nu, tad indikācijas radiofrekvences terapijai balstoties uz CAP klasifikāciju ir visas klīniskas pakāpes tiek pakļautas radiofrekvences terapijai. Tad arī etioloģiski mēs varam ārstēt gan iedzimtu, gan primāro venozu mazspēju, tad varam ārstēt gan virspusējas, gan perforantas vēnas, un tad, protams, mēs varam novērst refluksu. Un tad šī terapija ir indicēta pacientiem apzinīgajā vecumā, kuri spēj adekvāti noreagēt uz medicīnisko procedūru, kura notiek vietējā anestēzija. Nu, tad kontraindikācijas arī ir paš pa sevi saprotamas, ka diezgan apšaubami būtu mēģināt ārstēt varikozu vēnu, kurai lūmenē ir trombotiskas masas, protams, pie dziļu vēnu trombozēm, tas būtu kontraindicēts. Nu, jautājums par magistrālu arteriju oklūziju, tas var būt diskutābls, bet jāvadas ir pēc podietes brahiālajā indeksa, nu, kurš pēc dažu literatūru avotiem nevar būt mazāks par 0,7. Nu, un arī, ja vēna pati pa sevis ir diezgan izlocīta un spirāla veida kaut kāda veida sagrozīta, tad tur tīri tehniski būtu grūti ievadīt to zondi. Nu, iespējamas komplikācijas pēc radiofrekvences terapijas arī var būt pēc dažādām citām endovenozēm manipulācijām. Tas var būt gan venas perforācija, kam var sekot zemādas hematoma vai ekhimozes, nu, dziļu vēnu trombozē. Tā ir ļoti rēti sastopama komplikācija, un, protams, tas
pārsvarā tikai literatūrā ir aprakstīts, un tam var sekot arī plaušu arterijas tromboembolija, prūču infekcija, iespējams parestēzijas vai ādas apdegumiem. Nu, šobrīd pasaule strādā ar divam radiofrekvences iekartas tipiem. Pirmais ir venous closure fast, kurš, kā es jau stāstīju, mans kolēģis dr. Sudris stāstīja, ir tikai izgudrots pats pirmais 1998. gada, bet tajā laikā viņš saucas venous closure plus. Viņam bija savi trūkumi un nepilnības, tāpēc ražotājs ir pilnveidojis viņu un 2007. Gada ir piedāvājis šādu te modeli, kurš veiksmīgi strādā līdz šim. Te ir radiofrekvences generators, kuram tiek pieslēgta radiofrekvences zonde. Zonde ir radiofrekvenču viļņu izstarojuša virsma un arī šis te ražotais piedāvā papildus aksesuāru inkompetentu perforantu vēnu slēgšanai, tā ir venous closure stilet. Protams, arī jāpiebilst to, ka laika gaitā šim te ražotājam ir mainījušies vairāki īpašnieki, un šobrīd pēdējais īpašnieks ir startautiskā korporācija Medtronic. Tad, līdz ar to šī tehnoloģija šobrīd saucas Venoflex, bet mūsu aprindas un specializētajā literatūra šīta tehnoloģija vairāk ir atpazīstama pēc šī nosaukuma venous closure fast vai venous closure RFS. Tātad 2011. Gadā Belgija arī piedāvāja savu radiofrekvences iekartu ar nosaukumu F-Gear sistēmu, kur arī no aksesuāriem tiek piedāvāta zonde lielu magistrālu vēnu slēgšanai, bet šai zonde atšķirība no venous closure fast tehnoloģijas izstarojuša virsma ir ļoti maza. Tad līdz ar to vienkārši tas tehniskais izpildījums nedaudz atšķiras, bet metodes būtība līdz ar to arī nemainas. Papildus nāk arī aksesuārs varikozu sanuzāru slēgšanai, tievais fleksibls kateters, kuru var ievadīt sanuzāros, un arī nāk klāt pilspalvas veida uzgalis, kuram var mainīt mazas adatas, lai likvidēt, ar kuru var piedzināt venosas tēlija angiektazijas. Arī jāpiebilst tas, ka apmēram tajā pašā laikā, kad venous closure fast ir piedāvājis savu veiksmīgāko modeli, kompānija Olympus arī mēģināja iesaistīties šajā konkurences procesā, bet diemžēl šīs te aparāts nespēja nodrošināt tik augsto okluzijas pakapē, ko ir piedāvājusi venous closure fast, tāpēc Olympus pakapiniski pats ir izkritis laukam konkurences. Nu, tad šādi izskatās venous closure fast tehnoloģija, slēdzot magistrālas zemādas varikozas vēnas. Tad, visa procedūra notiek ultraskaņas kontrolē. Vēna tiek slēgta pa soliem, katrs solis ir 7 cm, un procedūra notiek lokālajā tuminiscenta anestēzijā, un tad pakapeniski varikoze izmainīta inkompetenta stumbra vēna tiek slēgta. Nu, līdzīgi arī darbojas arī F-Care sistēma, bet vienkārši tie soli ir tik maziņi, bet līdz ar to tad tā zonde tiek izvadīta vienkārši gandrīz nepatraukta veida. Tad inkompetenta perforantu vēnu slēgšanai, tad, kā es jau stāstu, var izmantot speciālu stilētu, kurš arī ultraskaņas aparāta kontrolē tie
tiek ievadīts inkompetentē perforanta vēna, nopozicionēts arī lokālajā tuministences anestēzijā, kontroli notiek arī vēnas slēgšanā. Šīs metodes priekšrocības ir tādas, ka metodē ir pilnīgi automatizēta un standartizēta. Faktiski ķirurgam ir stingri jāievaro tikai tehnoloģiskas prasības visas, nekādas improvizācijas viņš neprasa. Tāpēc ļoti labi šo metodu izmantot iesacējiem, kuri spēr savus pirmus soļus endovenozēja ķirurgija, jo pasargā arī ārsta no iespējamam kļūdam. Arī pat cik darba temperatūra ir līdz 120 gradiem, tas skaitas jau saudzīgs temperatūras režīms, un tas savukārt ļauj droši obliterēt varikozes vēnas, kuri atrodas ļoti tuvu ādai. Nu, kā jūs paši redzēt, pielietojot arī papildus aksesuārus, var veiksmīgi okludēt ne tikai stumbra vēnas, bet sanozārus un inkompetentes perforantas vēnas. Netermiskās metodes. Nu, tātad pirmā ir skleroterapija un viņas modificētā jaunākais brālis vai māsta ir klarivēna sistēma, kur ir mehanoķīmiskā metode un līmes embolizācija. Ķīmiskā ablācija būtu skleroterapija. Pamatā tiek sajauts sklerozants attiecībā ar gaisu. Nu, tur viens pret divi, viens pret trīs, kā kurš ārsts to dara. Iegūstam šādas putas, un kas ir pats būtiskākais, ka šīs putas ir redzamas sonogrāfiski. Un tātad ievedot vēnā šīs putas, mēs sonogrāfiski kontrolē varam izsekot, kur viņas noplūst, un diezgan labi kontrolēt slēgt gan maģistrālās vēnas, gan perforantās vēnas. Taču vienalga jāatceras, ka tas ir šķidrums, un viņš var aizplūst, arī tur, kur nevajag, un tāpēc maģistrālo vēnas slēgšanai, kur izmanto lielākas koncentrācijas putas, ir lielāks risks tomēr iegūt dziļo vēnu trombozi, muskulāro vēnu trombozi. Kā viens no risinājumiem tika izstrādāta šī mehanoķīmiskā metode, klarivēna sistēma, kur ir katetrs, bet viņam ir šāds te rotējošs kals, tas ir motors, šprits, par kur tiek padots putas, un tālāk, šīs katedras vēnas iekšēnē rotē ar 3,5 tūkstoši apgriezieniem minūtē. Ko mēs panākam? Panākam to, ka tiek no sākuma pirmkārt mehāniski kairināta vēna. Mehāniski tiek arī nedaudz jau destruēts endotēlijs. Līdz ar to ir labāka šī ķīmiskā puta iedarbība. Šīs putas var būt mazākas koncentrācijas un mazākā tilpumā ievadāmas. Un plus vēl viss tiek ievadīts selektīvi pakāpeniski. Tā kā mazinās šīs trombožisks, vēnas slēguma pakāpe ir tikpat labi kā pie lāzera operācijām, to 99%. Nu, mīnus ir tāds, ka metode derīga tikai vēnām līdz 12 mm diametram, 72 stundas, 3 diennaktas pēc šīs ir jānēsā pastāvīga kompresija, diennakts kompresija gan dienu, gan nakti, un ir arī tomēr pigmentācijas risks tāds pats kā pie putu skleroterapijas gan mazāks, bet nu viņš saglabājas. Tāpat līdz pat 10% gadījumu var būt arī dziļo vēnu trombozi, kas, protams, ir diezgan nopietna komplikācija. Nu, pati jaunākā metode, kur ir jau savā īsā pastāvēšanas laikā, kad no 2012. Gada, kad viņi parādījās, ir venasīla līmes sistēma. Nu, tātad šo ievads mehānisms arī līdzīgi, pēc Eldinger kateterizē vēnu. Kateter pozicionē 2,5 līdz 5 centimetrus no ieplūdes femorālas komūnas, un tālāk ik pēc 3 centimetriem ievada vienu cianakrilāts līmes pilienu, ja vēna ir neliela diametra līdz 6 mm, ar sonogrāfijas zondi piespiež, saglabā kompresiju 30 sekundes un pēc tam veic nākamo injekciju. Līme ir 3 polimerizācijas fāzes, pirmā 30 sekundes, otrā 3 minūtes, trešā 30 minūtes, kad viņa pilnībā sacietē. Tas nozīmē, ka pacientam izejot jau no
stacionāra vēna ir pilnībā salīmējusies, un nākamā mēneša laikā viņa caurāk ar saistaudiem. Metodes būtiskā priekšrocība ir tā, ka viņa termiska metode, tad nav palielināta temperatūra un operācijas laikā nav sāpes, jo vēnas iekšēnē nav jušanas receptori, tas nozīmē, ka pacients nejūt kateteru pieskārienu, nejūt šo līmi. Un vienīgā vieta, kas jāatsāpina, tā ir punkcijas vieta. Otra lieta ir tā, ka nav šī bojājuma riska, nav neiropātijas, un rezultāts ir tūlītais. Te ir redzams, kā vēna ir jau caurāguši fibrotisks audi mēnešu laikā pēc operācijas. Te ir redzams sonogrāfijas kontrola, vēna femorāls komūnis, aizlīmētā vēna, 2 mēnešus pēc operācijas. Te ir redzama pilnībā slēgusies vēna svēna magna, femorāls komūnis, un te ir vēna svēna pārslēgta. Nu, un te daži attēli pirms un pēc līmes operācijas, pirms un pēc 3 nedēļām, šeit ir pirms un pēc nedēļas, šeit ir arī pirms un pēc 3 nedēļām. Pacients pirms, kurām bija bojāts gan abas vēna svēna magna, gan vēna svēna parva, un nedēļa pēc operācijas. Šeit nākamā diena pēc operācijas. Šeit ir mēnesis pēc operācijas. Tas ir bez zāra izņemšanas, bez sānzāra putskleptarpijas, tikai ar maģistrālo vēnu aizlīmēšanu. Arī šeit pirms un pēc mēneša. Tad noslēgumā priekšroka būtu acīm redzot dotama endovenozā metodē, nevis klasiskai vēna operācijai. Mēs runājam par stumbra operēšanu. Vēna radiofrekvence ir daļa automatizēta metode, kas vairāk pētīt. Vairāk pielietot Amerikas Savienotās valstīs. Lāzera metode ir plaši pielietota daudzām variācijas iespējām, atkarībā gan no viļņu garuma, gan no katetriem. Ar lielu perspektīvu, es domāju. Tvaika metode ir paredzēta anatomiski sarežģītu vēna ablācijai recidīvam, taču nu, mīnus varbūt tas, ka viņa Eiropā netiek plaši pielietota, līdz ar to ir mazāki pētījumi. Mehanoķīmiskā metode, skleroterapija, lētāka par līmes ablāciju, kaut arī viņa nav lēta, viņa tikai divreiz lētāka, un, bet tā tomēr saglabāja šies lērterapijas trūkumi. Vēnu līme, cikā akrilāta embolizācija, venesīla, tad ir droša metode, bet nu, šobrīd ekskluzīva, pēc savus augstu izmaksu dēļ, bet es domāju, liela nākotnes potenciāli, ja šī līmes cena varētu tikt samazināta. Un individuāla terapijas izvēle, protams, ir priekšnoteikums labai, precīzai un efektīvai ārstēšanai. Paldies!